saimniekošanu aizstrautnieko Spilveru ģimene uzsāka pirms 20 gadiem praktiski no nulles. Šodien jau izveidot ģimenes uzņēmumu virkni un svinīgā gaisotnē tiek pārgriezt atklāšanas lenta kompleksam, kurā mitinās tūkstotis laucamo govju. Drīz beigsies kvotas, varēsim paplašanāties un jābūt gataviem šiem startiem. Lai 15. Gadā mēs varētu startēt ar pilnu jaudu, nodrošināt nepieciešamo piena produktu izniecību pasaulē. Lielfermā brūneļām un raipaļām nodrošināts labvēlīgs mikroklimats, bet par lielāko lepnumu saimnieks sauc slaukšanas zāli, kurā uzstādīta Baltijā lielākā karuseļa tipa slaukšanas iekārta. Vienlaikus tajā var izslaukt 350 govis. Vadība notiek ar datora palīdzību un rezultāti redzami uz displeja. Šāda saimniecība neatspoguļo vidējo Latvijas lauksaimnieku, tomēr uz to būtu jāiet tiem, kuri lopkopību sauc nevis par dzīvesveidu, bet biznesu. Šāda veida vai tāda lieluma fermas Rietuma Eiropā un arī tepat mums kaimiņos Igaunijā ir gana daudz. Tas nozīmē vienkārši, ka šie saimnieki vēlās konkurēt kopējā tirgu un arī pēc 15. Gada, kad visticamākais tiks atceltas piena kvotas, šīs saimniecības būs konkurētspējīgas. Es domāju, ka nākotnē ir arī varbūt 7-8 reizes mazākām saimniecībām. Bet ne tām, kur ir 10 govis? Nu, līdz 10 govīm es domāju, ka tas varbūt cilvēkiem atbalsts papildus citam darbam. Aizstrautniekos ģimenes uzņēmumu veidot ar domu, lai nākotnē veidotu vienotu kompleksu. Tas ir tehnoloģiskais parks, kur ir paredzēts pilnībā bezatliekumu tehnoloģija. Visi uzņēmumi strādā virknē, lai nevienam nebūtu atlikumi, pa kuriem tālāk jāuzsācās par utilizāciju. Pagājušajā gadā aizstrautniekos tika atklāta biogāzes ražotne, bet līdz gada beigām tiks pabeigts slaucamo govju kompleksa otrā kārta, un tad saimniecībā būs vairāk nekā 2000 slaucamu govju. Sandra Leitani, Andris Pāns, TV Spektrs.